Kā izpildīt 6. un 7. uzdevumu? 6. uzdevumā vajag ļoti vienkārši darbību izpildīt, aizpildīt 6 šūniņas ar 3 vajadzīgajā pakāpē. 3. Pirmajā pakāpē, 2. 3. 4. 5. un 6. Un vēlams izdarīt kādu programmiņu un vēlams pēc iespējas mazāku rindu skaitu. Tad sākam ar Alt-F11. Un mūsu pirmās programmiņas nosaukums būs uzdevums 6. Lūk tā. Uzdevums 6 šeit viss ir vienkārši. Mēs lietojam ciklu for. Kā strādā cikls for? Mēs iedodam, izvēlamies mainīgo, piemēram, x. Šajā vietā varbūt jebkurš cits vārds, piemēram, mainīgais, piemēram, skaitlis. Ja? Un pasakam, ka viņš sākumā ir vienās ar viennieku, un tad viņam ir jāmainās tik ilgi, kamēr viņš sasniegs sešnieku. Kāpēc sešnieku? Ja man ir 6 šūnas jāizpilda. Beigās ir next. Šīs daļas ir obligātas. Pirmais ir sākums, otrs ir beigas. Tam ir jābūt obligāti. Ja nav, ir jāuzrasta, jo citādi programmiņa klieks, ka nav izpildīt. Neko nesaprot. Tad viss, kas ir starp šīm divām rindiņām, izpildīsies mūsu gadījumā 6 reizes, jo vajag tieši 6 reizes, lai skaitlī pabūtu katrs no skaitlīšiem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nākamais, mums ir jāizdomā paņēmiens, kā norādīt, ka gribam tieši šeit to darīt. Un tad mēs izmantosim cels iespēju, kāpēc, jo tad tajā var strādāt gan ar rindas numuru, gan ar kolonas numuru atsevišķi, kas ir ļoti parocīgi. Tad mēs redzam, ka mūsu uzdevumā rinda nekad nemainās, mainās kolonas. Un tad mēs rakstam, ka rinda vienmēr ir 4. Manā piemērā tā ir 4. Rinda, lai arī paliek. Kolonas numurs man mainās. Man ir 1., 2. Kolona, 3., 4., 5., 6., 7. Kolona. Un man te tā kaut kādā veidā to ir jāpareic. Ko es zinu? Es zinu, ka skaitlis mainās no 1 līdz 6. Tas nozīmē, ka es to varu izmantot, lai manas šūnas mainītos no 2. Kolonas līdz 7. Kolonai. Un kā es to daru? Lūk šādi 1 plus skaitlis. Skaitlis mainīsies, un tad šajā daļā vienmēr būs vai no 2, 3, 4, 5, 6 vai 7. Nu, un rezultāts ir 3 pakāpē skaitlis. Tas arī ļoti parocīgi, jo man šeit ir jābūt tātad 1. Pakāpē, 2. 3. 4. 5. 6. Tas arī atbilst maniem for ciklam. Un, ko es daru? Te vienkārši pievienojam assign makro. Sēties uzdevums. OK. Un look, esam izpildījuši. Šeit. Ko mēs daram šeit? Šajā uzdevuma problēma ir tāda, ka ir jāizpilda ne tikai rinda, bet arī pēc kolonām jābūt tālāk. Tad ir vairākas rindas jāizpilda, skatoties, cik daudz ir šeit man ir savietos. Kā to darīt? Kā to var izdarīt? Tad, nu, viens no paņēmieniem, protams, izskatās sekojoši. Tātad, ja jau mēs mākam taisīt tā, lai aizpildās rinda, tad kāpēc gan nepaņemt šo te ciklu un vienkārši atkārtot viņu pāris reizes, tik ir vajadzīgs. Tad, lūk, es rakstu, ka man skaitlis mainās no 1 līdz 5. Šūnas man ir, pirmais ir 12. Rinda. Tad šeit rakstu 12. Ne? Un tā, ka mēs gribam izveidot šeit reizināšanas tabulu, tad rezultāts ir 1. Rinda reiz skaitlis. Ne? Kā tas skaitlis skaitlis? Skaitlis man ir no 1 līdz 5. Un šajā gadījumā man ir tiešām šeit jādabu reizinājums 1 reiz 1, te ir 2 reiz 1, 3 reiz 1 un tā tālāk. Tātad tas arī šeit notiksies. Ok, tad šo lietiņu mēs darām priekš pirmās rindas. Nu, tas nozīmē, ka mums jāuztaisa vēl lūk šādi. Ja, un vienkārši šeit mainam 13. Rinda. Un te ir otrais. Tālāk mums ir 14. Rinda. Te ir trešais. Te ir 15. Rinda. Ceturtais. Un 16. Rinda. Piektais, ja? Tad apsteidzinot šeit video, padomājot par to, ko esam izdarījuši. Šeit esam uztaisījuši 5 ciklus, kuri viens pēc otra secīgi aizpildīs šo te tabuliņu. Lūk, varam pārbaudīt. Uzdevums OK.
Redziet, mēs iegūstam to, kas ir vajadzīgs. Pēc kārtas tiek izpildīti 5 pilnīgi identiski, gandrīz identiski cikli. Skaidrs, ka tas laikam nav labi, ka mums vajadzēja atkārtot visu un tad mocīties un to kaut kādīgi vēl pielabot. Ja, tātad mēs šo pašu uzdevumu uzrakstīsim mazliet savādāk. Mēs lietosim šādu pierakstu. Nu, es nomaiņušu mainīgos, lai būtu mazāk jāraksta 1x5, next. Un šeit, kas notiek, tad ar šo pirmo ciklu mēs kontrolēsim, kurā rindā notiek darbība. Tālāk mēs aizējam uz x, uz for, kur mēs ieviešam mainīgo y, kas arī mainīsies no 1 līdz 5, next. Ja? Un ko mēs šeit darām, tātad, kad esmu pirmajā ciklā izvēlējies, kurā rindā es tagad strādāju, otrā ciklā es sākšu aizpildīt šūnas. Un tas, kad tās lūk šādi, tad cels, man ir jāsāk 12. Rindā un 2. Kolonnā, lūk šeit, ja, tad šo jūs izdasīšu. Man ir jāsāk šeit, un tas nozīmē, ka cels es rakstu 11 plus x, ja, 11 plus 1, x sākumā būs 1, un otrs ir jau mums 1 plus y, jo atkal y ir sākumā 1, tad kopā būs 2, un rezultātā mēs iegūstam adresi, 12. Rinda, 2. Kolona. Un rezultāts mums ir lūk šāds. 1 reiz y, x reiz y, un atkal x mainīsies katru reizi. Un y arī. Tātad, ko mēs šeit iegūstam vēlreiz? Sākumā mēs izolējamies rindu no 1 līdz 5. Izolēties katru rindu, mēs katrā rindā aizpildām kolonas, kas ir no 1 līdz 5. Tā mēs daram 5 reizes. Tātad, izolējamies rindu, Un rindu aizpildām kolonas. Izlēmies rindu, aizpildām kolonas, izlēmies rindu, aizpildām kolonas, izlēmies rindu, aizpildām kolonas. Un rezultātā varam pārbaudīt, ja tad pogu nevajag mainīt programmiņu, jo, jo programmas nosaukums paliek tas pats, mēs nomainījam vienkārši saturu, nospiežam un atkal tas pats, bet acīm redzam mazāku rindu skaitu, un kas arī nozīmē, ka tad ir labāk sanāca. Lūk šādi.